Labdien! Es esmu Justīna Jurcika, un šis ir portāla TV3LV podkāsts Veselīgas sarunas. Tajā ik pārnedēļu kopā ar Veselības centra apvienību un tās speciālistiem runājam par dažādām aktuālām tēmām, lai ik viens no mums būtu soli tuvāk veselībai. Līdz šim mēs esam runājuši par acu un sirds veselību, kā arī pārlapojuši savu veidu ABC laboratoriskajiem izmeklējumiem, bet šoreiz pārunāsim par fizikālo medicīnu un rehabilitāciju, proti, kā tā palīdz atgūt veselību. Lai noskaidrotu svarīgāko, uz sarunu esmu aicinājusi Veselības centra apvienības fizikālās un rehabilitācijas medicīnas ārstu Arturu Kraucu. Labdien, Artur! Labdien! Prieks jūs pie mums redzēt. Ķeroties uzreiz jau vērsim pie ragiem, kā saka. Kas tad ir tie galvenie gadījumi arī jūsu praksē, kad cilvēks vēršas pēc tās rehabilitācijas, kad viņam ir nepieciešamība pēc šādas lietas? Gadījumi visādi un pēc visādām saslimšanām un pēc traumām. Pārsvarā te varētu būt traumatoloģiski slimnieki pēc traumām, jā. Tas varētu būt arī tie hroniski slimnieki, kam ir kaut kāds akūts, subakūts periods, kad pienākas un vajadzīga tā rehabilitācija. Tie varētu būt kardioloģiski, kardiovaskulārs, pēc kardiovaskulārām slimībām, piemēram, visām zināms un izplatīts slimība, tā kā miokarda infarkts, pēc insultiem. Neiroloģiski slimnieki pēc kaut kādiem perifiskām nervu bojājumiem. Pietiekoši tāds plašs spektrs pacientu un visādas stādijas pēc tā, ka viņi saņēma, piemēram, to pašu neatliekamu palīdzību un viņiem jāpaturpina to rehabilitāciju, kadreiz viņa varētu būt jau uzsākta bija slimnīca, jā, un viņu jāpaturpina jau, piemēram, ambulatoras apstākļos. Par rehabilitāciju pēc traumām vai ir kaut kādas arī tādas biežākās situācijas, ko jūs novērojat praksē, kur tie pacienti ir vairāk kaut kādā konkrētā segmentā, varbūt arī, gada laika ietekmē to, kā ir nepieciešamība pēc rehabilitācijas? Vēl kā ieteikmē, jā, piemēram, ziemas perioda ļoti daudz pacientu pēc tādām traumām, kā ar laustām rokām, jā. Parasti apakšdelmam tie lūzumi plaukstam varētu būt arī vainas potītes laustas, arī diezgan bieži. Varētu būt arī trauma mugurkaulam, varētu būt arī kompresijas skrīmeļu lūzumi. Arī nav redz gadījums, jā. Parasti viņi tiek uz neatliekām palīdzību, saņem. Tur kādreiz varētu būt vajag viņus operēt, jā, ar kaut kādu imobilizāciju, kādreiz ir tā, ka varētu kādu slēgtu reponāciju taisīt. Un pēc tam viņi tad griežas pie mums, jā, lai saņemtu turpmāku rehabilitāciju, ātrāk atjaunoties, tikt, teiksim tā, ka būtiski uz kājām, jā. Tā. Vai tās vienmēr ir... negluži vienmēr, bet lielākajā daļā gadījumā, vai tas vienmēr tāds smagākas, kaut kādas traumas vai smagākas operācijas, pēc kā vajag rehabilitācija, vai varbūt tas varbūt arī ikdienā, pamežģīju pirkstu vai kaut ko tādu, teiksim, tādu mikro kaut kādu lietiņu, vai arī pēc tā varbūt? Nē. Visādi varētu būt gājumi, un pēc lielām operācijām un pēc citām slimībām, kad cilvēkam vajag atjaunoties, lai viņš varētu būt aktīvs, lai varētu viņš piedalīties sociālas kaut kādas darbības un ikdienas aktivitātes, lai uzlabotu pašāprūpes spējas cilvēkam jāuzlabo. Tas pats pirkstiņš lausts, jā. Izskatās, ja lausta kāja, tad ir sarežģītāk, jā, un smagāk, tur jābūt rehabilitācija. Bet, ja kaut kāds no pirkstiņiem, piemēram, nestrādās, tas arī, teiksim tā, kā pietiekoši liela problēma. Mums vajag atjaunot, un, protams, kad viņš tiek rehabilitācijas nodaļa, viņu pieņēmām, sastādām to rehabilitācijas plānu, un atbilstoši tai slimībai vai traumai, mēs atbilstoši nozīmējam tas, kas ir nepieciešams šajā gadījumā. Tāpēc, ka rehabilitācija strādā tā kā komanda, jā, un multiprofesionāla komanda. Jā. Te varbūt varam iestarpināt skaidrs, ka katrs
gadījums ir individuāls, pēc tās nepieciešamības arī būs tā rehabilitācija piemērota, vienalga vai tā ir operācija vai kāda trauma, bet kāds ir tad tas galvenais uzdevums rehabilitācijai kā tādai, kas ir jāpanāk, kad cilvēks tā pie... Protams, ka cilvēks pēc slimībām, pēc traumām, viņš zaudēs primāri un galvenais savu funkcionalitāti kopumā, jā. Viņš nav tik funkcionāls, kā bijis pirms tam. Un mūsu galvenais uzdevums atjaunot viņu funkcionalitāti. Lai cilvēks būtu aktīvs sabiedrība, lai viņš var atkal iet uz darbu un izpildīt savus pienākumus, lai viņš būs aktīvs savā ikdienas dzīvē, jā, un tā tālāk. Protams, tas ir galvenais uzdevums. Protams, nevienmēr, ne pie pēc katram saslimšanām vai lielam kaut kādam nopietnam traumam varētu atjaunot pilnīgi šo pacientu, bet mēs cenšamies atjaunot, cik maksimāli tas ir iespējams atkarīgi no tā, kāda slimība šim cilvēkam bija. Tādā ziņā arī, ja jūt vajadzību pēc kādas traumas vai tā ir operācija, tad vajag aiziet pie tā ārsta. Man pašai personīgi nesen bija arī lauzts celkonis, un es gāju pēc tam pie traumatologa, jo es nevarēju viņu izteistot līdz galam. Un es traumatologam saku, es gribu saprast, vai tev var kaut ko darīt, vai varbūt man arī jāsamierinās ar to, ka viņš man līdz galam netaisnosies, ko man bija atbild, nekad nevajag samierināties. Man liekas, ka tā arī tāda laba lieta, ko cilvēkam atcerēties pēc kaut kādām arī traumām, ja ir kaut kāda ierobežotība, ka tā rehabilitācija ir tas veids, kā minēja. Jā, ja mēs par to runājam, šai gadījumā ļoti svarīgi atzīmēt, kā ļoti svarīgs, cik ātri mēs saņemsim to rehabilitāciju. Un, protams, jāmēģina tikt pie atbilstošiem speciālistiem, cik ir iespējami ātrāk, lai nebūtu tādas neatgriezeniskas izmaiņas, piemēram, pēc traumām, kad veidojas kontraktūras savu kopējā, un pēc tam mēs nekadīgi nevaram ar rehabilitācijas tehnoloģiem, paņēmieniem vairs atjaunot to kustības apjomu, un tad atkal drautē tā reoperācija. Bet, ja mēs to darām laicīgi, protams, un to jādara, un tad mēs varam sasniegt labu rezultātu. Bez tam mēs vienkārši to rezultātu neredzēsim. Tad var teikt, ka ir kaut kāds brīdis, kad cilvēks pēc kaut kādas traumas vai operācijas ir novilcis to rehabilitāciju nolicis maliņā, tad varbūt kaut kāds brīdis, kad ir pa vēlu, un tad ar to rezultātu principā nesasniegs. Vai minimālais rezultāts varētu būt, protams. Ja ātrāk uzsāksim, labāk rezultātu mēs sasniegsim. Tur jāaprēķina. Kādi un konkrētie etapi arī mainas. Nepavēlti ir tā rehabilitācijas plāns, kad mēs atzīmējam, ka piemēram pirmas 2 nedēļas mums vajadzīgs atbilstoši tāds un tāds speciālisti, tādas un tādas procedūras, un pēc tam mēs bišķi pārgājam uz kaut ko tur sarežģītāku vai pievienojam vēl kaut kādu speciālistu. Tas arī svarīgs moments. Jā. Par tām skaidrs, ka rehabilitācija līdzīgi kā traumas un operācijas var būt daudz un dažādas arī rehabilitācijas iespējas. Tas spektrs ir dažāds, bet varbūt varat pastāst, ievest tajā, ko tā paredz, cik var būt dažādi te virzieni. Jo, kamēr man nebija tāda tieši saskarsme ar to, man pirmais, kas nāk prātā, varbūt ir tas vaivari, kur brauc cilvēki vingrot, uz citām procedūrām, bet es pieļauju, ka tas nav viss, ko ietver rehabilitācija. Rehabilitācija ir, teiksim, tā kā posmi, piemēram, ir akūta rehabilitācija. Par to, pa ko jūs tikko uzsākat runāt un minējāt vaivaros, tur notiek, piemēram, tā akūta rehabilitācija. Cilvēks uzreiz pēc slimnīcas varētu būt, ka viņš tiks uz tiem vaivariem, lai pēc iespējas ātrāk ar sarežģītām patoloģijām, kad cilvēkam vajadzīga, piemēram, dienāks novērošanā, tad viņam vajag un pienākas tā stacionāra rehabilitācija, lai būtu speciālisti klāt diennaktī, teiksim tā. Ja gadījumi tādi, kad cilvēks varētu tikt un saņemt, viņa fiziskais stāvoklis ļauj viņam tikt
un saņemt pakalpojumus ambulatori, tad viņš var saņemt arī rehabilitāciju, piemēram. Rehabilitācijas dienas stacionāros ir tādi varianti, un ir vienkārši ambulatorie pakalpojumi. Un tie etapi, teiksim, tā kā Dāls, kā es minēju, jau tur akūts, pēc tam subakūts un dinamiska novērošana, tā saucāma. Jā, un atbilstoši pacienta stāvoklim un tas laiks, kas pagājis pēc akūtās epizodes, mēs izvērtējam un nozīmējam atbilstošu rehabilitāciju vai stacionāru, vai ambulatoru, vai dinamiskas novērošanas, kā cilvēks var atnākt, saņemt atsevišķas procedūras, vai atsevišķus monofunkcionālu kaut kādu darbību no piemēram, fizioterapeits vai tikai ergoterapeits cilvēkam vajadzīgs. Varbūt viņam šajā gadījumā nav vajadzīgs vesels tas komplekss. Ja? Tad arī par tām metodēm, tad tās ir, kā minēt, piemēram, fizioterapija, tā var būt ergoterapija, kas vēl var būt metodas? Jā, ja mēs runājam par komandu, princips tāds. Jā, cilvēks, tā kā, lai saprastu, kā vispār tā rehabilitācija, kā viņu saņemt ar ko uzsākt. Parasti cilvēks atnāk pie rehabilitologa, saņem konsultāciju. Atbilstoši rehabilitologs nozīmē rehabilitācijas plānu, un tajā plānā viņš ieraksta atbilstoši, kas šim pacientam vajadzīgs, kādi speciālisti no komandas. Ja? Piemēram, konkrētais gadījums cilvēkam vajadzīgs, teiksim tā, fizioterapeita nodarbības, ergoterapeita nodarbības, varētu būt audiologopēda nodarbības, vēl papildus fizikālas procedūras. Jā. Tā tālāk. Jā, tas spektrs pietiekoši plašs, vienkārši jāizvērtē situāciju un jāpieņem lēmumu, kas ir vajadzīgs šajā gadījumā. Kā es minēju, caur manu piemēru, piemēram, ka es uz kādām procedūrām, uz rehabilitāciju savam alkoholam nonācu ar traumatologu, bet principā, ja cilvēkam ir bijusi kaut kāda operācija vai kaut kāda trauma, nav obligāti jāiet vēlreiz pie tā paša traumatologa, ģimenes ārsta vai vienalga, tas ceļš var būt caur rehabilitācijas ārstu, ka pierakstās un izrunā visu, un tad tālāk. Īsumā bez detalizācijas, bez nerunājot par tiem nosūtījumiem, valsts apmaksājumiem vai maksas pakalpojumiem. Piemēram, ja cilvēks grib tieši saņemt tos pakalpojumus valsts apmaksājumos, tad viņam tomēr vismaz jāpaziņo ģimenes ārstam, ka viņam bija trauma. Ģimenes ārsts, protams, ka zina jau, tāpēc, ka parasti tie cilvēki atrodas uz, piemēram, slimības lapas. Un cilvēkam varētu būt izrakstīts elektroniskais nosūtījums pie rehabilitologa, un pacients var doties, pierakstīties pie rehabilitologa un doties pie tā rehabilitologa, lai rehabilitologs izvērtē situāciju un nozīmē rehabilitāciju. Jā, un tad jau tālāk vēl plašāks komandas darbs notiek pie tā, lai cilvēks teikt. Jā, protams, obligāti. Jā. Ievadā pieminēju šos te rehabilitāciju un vēl to otru daļu fizikālā medicīna. Fiziskāla medicīna, Kā varbūt varat pastāstīt, kā tas iet roku rokā ar rehabilitāciju, kādas varbūt tās atšķirības ir? Par atšķirībām tas varētu būt negluži, būs tu pareizi teikt, tāpēc, ka tās kopumā arī ir tā paša rehabilitācija, ko mēs pielietojam. Fizikāla medicīna, fizikālas medicīnas tās procedūras, kā mēs saucam, ejam uz procedūras kabinetu, lai saņemtu kādu tur magnētu. Cilvēks bieži sāka vai kaut kur tur silda viņam, kaut ko dara. Tas ir fizikālas procedūras kabinets parasti. Un tur visādi aparāti stāv, kuri visi vajadzīgi, bet konkrēti gadījumi, konkrēts aparāts. Bet daļa no rehabilitācijas, tad fizikālas procedūras. Tāpēc, ka biežāk, mana praksa, manas pieredzes, tas viss iet kopā, piemēram, fizikālas procedūras kopā ar fizioterapeita vai ergoterapeita nodarbībām. Un tas fizikālās procedūras, protams, kopumā dot iespēju ātrāk atjaunoties pacientam, sasniegt labākus rezultātus. Tāpēc tas fizikāla medicīna ir vajadzīga. Tāpēc, ka fizikāla medicīna tie fizikāli faktori, ko mēs pielietojam, dabas faktori. Tur
gaisma, skaņa, magnetiskais lauks, mikroviļņi. Tas viss ir fizikāli faktori, ko mēs pielietojam. Pastāstīt, kā tieši šie elementi iedarbojas uz to konkrēto zonu. Kopumā, piemēram, ir tuska, bija trauma, bija pacientam imobilizācija, piemēram, uz kādu periodu, 6-8 nedēļas, noņem ģipsi vai atjaunotu kustības apjomu, uzsāk strādāt, piemēram, ergoterapeits ar šo pacientu, izstrādāt kustības apjomu, bet viņš redz, ka tā tuska nodarbības laika viņa tā kā pieaug. Un šajā gadījumā, protams, izvērtēt šo situāciju, mēs varam nozīmēt, piemēram, to pašu magnetterapiju. Magnetterapija, magnetiskais lauks, labi noņem tusku, uzlabo mikrocirkulāciju, un tas ir ļoti svarīgi, tāpēc, ka ja būs tie audi ļoti tuskaini, tad tas kustības var apstāties. Mēs nevaram virzīties uz priekšu, tas ergoterapeits, kurš strādā ar šo pacientu. Tādēļ, ka tā tuska uzsāk, piemēram, pasīvas aktīvas kustības, viņa parasti tā kā pieaug no sākuma. Un pielietojot magnetterapiju, konkrēti gadījumā, mēs varam aktīvāk nodarboties, un tas pats ergoterapeits, un virzīties uz priekšu. Tas konkrētais piemērs. Starp citu, vai ir kaut kādi nepatiesi pieņēmumi, kas nāk no pacienta puses saistībā ar rehabilitāciju vai fizikālo medicīnu, jo es piemēram, arī no savas pieredzes, tas pats gadījums ar elkoni, man arī traumatologs nozīmē šo magnetoterapiju, un te pirmā meklē saka, vajadzēs iet, tur būs tie stāri, bet tie nav ķīmijterapija, nevajag uztraukties, uzreiz jau pārslēdzās, novēršot to, ka man būs kāds nepatiesi pieņēmums par to, ka tas ir bīstam vai kaut kā tam līdzīgi. Varbūt jums ir kaut kādi, pacienti, kaut kādas bāžas par to, varbūt par fizikālo terapiju, ka tā ir neveselīga, vai varbūt tās metodas kaut kādas savas grib ieviest. Tā, ka jūs minējat to staru terapiju, staru terapija tā vienkārši pavisam cits. Protams, tie fizikāli faktori, protams, tur pielietojami, bet tas nav no rehabilitācijas daļa, tā nav fizikālās procedūras vai fizikāla terapija. Tas ir daļa no, teiksim tā, kā ārstējot onkoloģiskus slimniekus, pielieto ķirurģiju, ķimiterapiju un staru terapiju. Staru terapija tā ionizējošais starojums, kur pielieto tur protonus, fotonus, elektronus, bet tā nav tā kā procedūra. Tā ārstēšana viena no onkoloģisku slimnieku ārstēšanas metodēm. Vai viņa varētu būt tā staru terapija tā kā atsevišķa, atbilstoši no vēža stādījās, vai kā kombinētas terapijas daļā kopā ar ķirurģiju un ķimiterapiju. Tad pacientam par to nevajag uztraukties, viņam vajag atnākt pie rehabilitātora, pakonsultēties, un es domāju, kolēģi paskaidros pacientam, kādas iedarbības varētu būt, vai ko gaidīt no šīs procedūras, kā tā procedūra noriet, lai cilvēkam nebūtu tā kā uztraukums. Bieži prasa, doktors, kas tas būs, ko man darīs? Tad saku, tas un tas, tā. Labi, viss kārtībā. Bet par kaut kādām rehabilitācijas metodēm ir kaut kas, ko varbūt dzirdējuši kaimiņi ieteikuši, kā vajag tur iekustināt locītavas traumas, sadziedēt ātrāk. Ir kaut kādas tādas, nepatiesi pieņēmumi, ko esam dzirdējuši praksē, vai rehabilitācija varbūt tās specifikas dēļ izsprūk? Cilvēki, protams, galvenais uzdevums katram pacientam, katrai personai, ātrāk atjaunoties, lai būtu normāls kustības apjoms, lai nebūtu sāpes. Un cilvēks grib pielietot visu kaut ko, un kaut ko uzsmerēt nesapratāmu virsu, un pielikt kādas lapas nezināmas, kuram ir nesapratāma iedarbība. Nevaru pateikt, kā es uzreiz mēģinu cilvēku pateikt, tas ir nepareizi, galīgi garām.
ir teiksim, tie netradicionāli kādas metodes, ko cilvēki jau pielieto ilgus gadus. Ja? Es saku, ja jums skāpos lāpa patīk un jūs ticāt, iekaisumiņš varētu būt arī būtu mazināts, lai tikai vaļais brucis nebūtu. Ja? Tad jūs paralēli ar visu to fizikālo medicīnu arī varat pielietot. Ir, protams, kaut kādas lietas, kategoriskas, kad nevarat pielietot, piemēram, iekājusums, akūta fāze, piemēram, radikulīts kaut kāds. Un cilvēks saka, es smerēšu kaut ko tur sildošu tādu konkrētu ziedu, tad man tā kā vieglāk. Vieglāk uz konkrētu momentu, bet pēc tam tikai slikta, tāpēc, ka iekaisums vēl vairāk pieaug un atveseļošana. Tad paita vēl ilgāk. Kāds laiks, lai sasniegtu to rezultātu. Tādā ziņā, ja tās metodes ir tādas nekaitīgas un ja palīdz sirdsmieram, tā kāposlapa, piemēram, tad droši var tādā ziņā. Varētu, jā. Starp citu, kas ir vajadzīgs, kas ir galvenie priekšnoteikumi no pacienta puses, atkal, lai tā rehabilitācija tiešām atnest vēlamie rezultāti. Bez tā, ka ir jāatnāk saulaicīgi, bet kādai tai sadarbībai jābūt ar viennozīmīgi pacienta līdzestība, lai viņš būtu motivēts, lai viņš aktīvi piedalās šajā procesā, tāpēc, ka ļoti bieži notiek tā, ka mēs paņemam pacientu, uzsākam rehabilitāciju. Bet rehabilitācijas tas laiks tomēr arī ir kaut kādi tie ierobežojumi. Jā. Un vai mēs nevaram viņus ar to pacientu strādāt katru dienu, piemēram, viņā apmeklē, piemēram, ambulatori, 2 reizes, 3 reizes nedēļā. Bet tas pārējais laiks viņam pašām to regulāri jādara. Un ja to viņš darīs, tad rezultāts būs krietni labāk, protams. Proti, jārēķinās ar to, ka šī tomēr ir tas virziens, kur ir jāiegulda tas laiks savs, un arī kaut kādā mērā varbūt ar pacietību jābruņojas, jo tas rezultāts no rehabilitācijas šķiet, ir viena no tām, kas tiešām prasa laika un tādu viennozīmīgi, tāpēc, ka ātru rezultātu sasniegt nevienmēr sanāk, un ja mēs gribam virzīties uz priekšu, lai maksimāli atjaunot savu funkcionalitāti, tad pašām jāstrādā. Un man liekas, ka vēl viena lieta svarīga, kas ir, ka cilvēkam arī varbūt nevajag melot sev par to, ka viņam varbūt gribas, ka tas rezultāts ir atnācis, ka viņš ātrāk ir, gribas ļoti justies labāk, piemēram, arī pēc tam pašām kaut kādām traumām, kaut kādiem lūzumiem, gribas ļoti justies labāk, un tad varbūt sasteidz un atgriežas pie iepriekšējā dzīvesveida ātrāk nekā varbūt to rehabilitācijas posmu vajadzēja. Jā, par to vienmēr runājām, un bieži pacientiem prasa, ka doktors, man ir hobijs vai tādas aktivitātes, es varēšu atgriezties un darīt to, ko es darīju, piemēram, pēc tas slimības vai traumas, vai nevarēšu. Protams, nevienmēr varētu pateikt, ka viņš varēs to darīt. Bet tad jāskaidro, viņš var to īstenībā aizvietot, tāpēc, ka variācijas fiziskas aktivitātes tik daudz, ka cilvēks var pamainīt vienu no otru, tā nav, teiksim, tā kā tik liela problēma. Nerunājam par lielu sportu, tur, protams, tad varētu būt karjeras beigas. Bet ikdienu cilvēks var atbilstoši savam stāvoklim izvēlēties tādas aktivitātes, kas vajadzīgas. Un bieži tā ir, ka mēs varam pateikt arī tā, ka mēs uzsākām, piemēram, tas pašs ārstnieciskas vingrošanas. Mums jāatjauno to, mums jānostiprina šos muskuļus grupas. Un pēc 3 mēnešiem pusgadi jūs varat pakāpeniski atgriezties pie tām aktivitātām vai nodarbībām, kas bija iepriekš. Tas arī bieži arī ir. Jā, traumas un operācijas, tās ir viens segments, bet vai cilvēks vai mums ir varbūt nepieciešams pie rehabilitācija, kādām no rehabilitācijas procedūrām, ko tā pašai ārstnieciskai vingrošanai, vai to vajag, vai tas ir vērtīgi arī tad, ja
tev nav nekas noticis. Nu, protams, tu esi office darbinieks, tu visu laiku pavadi pamatā sēžot, nu, tur varbūt nedēļas nogalēs kaut kādas kustības, un nu, tas ķermenis, nezinu, jūtās stīvāks vai kaut kā tam līdzīgi. Ņemot vērā, kāds ir daudziem tas dzīvesveids vai rehabilitācija var noderēt arī ne tikai pie traumām, bet vienkārši ikdienā. Jā, nerunāt par slimībām un traumām. Nu jā, relatīvi cilvēks jūtas, ka viņš vesels, bet viņš varētu būt, un bieži tā arī ir, ofisā darbinieks, viņš atnāk un saka, zināt, nu man kaut kas stīvums parādas, tur spranda, jā, vai tur mugurē jostas daļa. Protams, nepavēl tas parādās, jāpadomā sakarā ar ko, nu, ja neizmeklēts, tad jāizmeklē, un atbilstoši šai gadījumā, protams, tā rehabilitācija varētu būt ne tik plašs spektrs no tās rehabilitācijas šim pacientam vajadzīgs. Varbūt viņam pilnīgi pietiekoši apmācība pie fizioterapeita vai ergoterapeita. To, ko viņam jādara ikdien, piemēram, darba vieta, lai būtu pielāgota ergonomiski. Tas ir ļoti svarīgi. Ja cilvēks pavada 8 stundas piespiedu poza, tad ļoti svarīgi, kāds viņam galds, kresls un tā tālāk, kur novietots tas dators. Tas ir ļoti svarīgi. Un protams, es parasti un ļoti bieži saku pacientiem, pārsvara tas problēmas, nerunājam par traumām, kādam akūtam slimībām, tās problēmas krājas ļoti lēni, pakāpeniski. Tomēr organisms, teiksim tā kā noveco, jā. Un atbilstoši nepavēlti parādas pirmie tie signāli, kad iesāpās un parādas. Tas nenozīmē, ka varētu būt kādreiz tā, kā parādās un pariet, visbiežāk nozīmē, ka sāk veidoties problēma. Un šai gadījumā, protams, mēs, teiksim, tā kā rehabilitācijas komanda, šai gadījumā arī šim pacientam ir vajadzīga. Kā jūs teikt, kas ir tās signāli, kam pievērst uzmanību, ka vajag aiziet varbūt pie rehabilitācijas ārsta? Parasti uz ko cilvēks reaģē uz to, ka viņš jūtas kaut kā savādāk nekā iepriekš. Bet pietiek ar to, ka nevar skaidri definēt? Pietiekoši, jā. Pacients īstenībā nav ārsts, jā. Un viņš galvenais, lai viņš grib, teiksim tā kā atnāk un runā, jā. Mēs nevaram zināt, pa ko viņš domā, ja viņš mums nepastāstīs. Un kad viņš skaidro, doktors, man tāda situācija, es, kad brīvais laiks, viss ok, ideāli, bet darba laika man tur uz darba dienas beigām pieaug diskomforts. Parasti kādas sūdzības sāpes, stīvums, jā. Kaut kāds parādās tirpšanas sajūta, piemēram, rokas, kājas. Jā. Tas arī rādītais, ka varētu būt ne tikai problēma, piemēram, ar mugurkaulu, varētu būt problēma ar periferiju, varētu būt problēmas ar rokām, ar kājām arī varētu būt. Tur variācijas ļoti daudz. Galvenā sūdzība pacientam, ka viņš jūtas kaut kā savādāk, ne tik labi kā kādreiz. Ja konkretizēt, tad sanāk, ka viņam tur parādās sāpes, kustību ierobežojums. Tā mēģinot kaut kā savilkt kopā, no ko izrunājām. Tātad rehabilitācija pie traumām un operācijām skaidrs, tas ir tāds komandas darbs no ārsta puses, un vienmēr rehabilitologs pateiks, kas tad ir vajadzīgs. Tad cilvēkam, protams, jābruņojas ar to pacietību un pašam ir jābūt sadarbspējīgam, pirmkārt laicīgi jau aizejot pie ārsta un uzsākot to ceļu. Bet nevajag obligāti sagaidīt tad kaut kādu traumu vai operāciju, bet ja jūtās, kā teicāt, kaut kas ir ārpus tās normālības, kā es jūties, tad arī var aiziet pie ārsta un iespējams atradīsim labāko veidu, kā justies labāk, kā atgūt to veselību. Arī parastam office darbiniekam. Protams. Jā. Un ja fiziski cilvēks jūtas labi, tad emocionāli viņš arī jūtas krietni labāk. Un kopa ne tikai viņam ir tā labums, jā,
bet Visi apkārtējiem viennozīmīgi. Jā, tas ir ļoti svarīgi. Jā, nu, jo abi saistīti, gan tā iekšējā, Nevarētu dalīt. gan ārējā pasaulē. Labi, Artūr, teikšu jums lielu paldies par sarunu, un paldies arī jums, kas skatījāties vai klausījāties. Šo un arī visas citas epizodes jūs varat atrast portālā TV3LV, kā arī mūsu YouTube un Spotify kanālos, bet mēs tiksimies jau nākamreiz, kad kopā ar vēl kādu Veselības centra apvienības speciālistu spērsim nākamos soļus tuvāk veselībai. Paldies!